Atzīmējot dzejnieku Aleksandra Čaka un Mildes Grīnfeldes mīlestības stāstu 80. Jubileju, Čaka muzejā izveidota tematiska izstāde, kas atklāja dzejoļu krājuma debesu dāvana noslēpums. 43. gada 27. marts bija tā diena, kad Aleksandrs Čaks satikās ar Mildu Grīnfeldi. Jāņa Rudzīša dzimšanas dienā. Vakars ievilkās ļoti garš, bet tā kā tas bija kara laiks un bija komendanta stunda, tad Aleksandrs Čaks nolēmis, ka šo jauno meiteni viņš pavadīs uz mājām. Viņi sarunājuši, ka katru trešdienu, 6:00 vakarā, viņi satiksies Rīgā kādā konkrētā vietā. Tolaik abi jau bija oficiāli precējušies, bet Milda Grīnfelda otrā pasaules kara laikā zaudēja vīru, viņai jau bija dēls un meita, kur atmins dzejnieku. Man tā saskara bija ne jau kā ar dzejnieku, bet man viņš bija sašonkuls. Viņš man diezgan daudz vadāja pa teātriem. Uz jaunatnes teātri gājām pa Lāčpriekš ielu no Brīvības Ģertrūdes stūra, kur mamma dzīvoja. To, roku pie rokas, to es vēl šobrīd atceros. Tā liela, balta, mīksta roka. Svarīgs notikums ir tas, kad es Kormanī esmu braukusi kopā ar Čaku. Kādu 12-13 gadu vecumā bija jābrauc uz laukiem pa vasaras brīvdienām pie vecmamas. Un Čaks veda mani ar brāli kopā uz staciju. Tikšanās ar Mildu Grīnfeldi pamatīgi iespaidoja Čaka daļradi, jo pusgada laikā katru trešdienu dzejnieks nesa rādīt uzrakstīto, līdz viņa nolēma izdot krājumu debesu dāvana. Es vēl atceros Mildu Grīnfeldi, viņu bija tu, mammai bija tūs attiecības ar Mildu, viņa ir palīdzējusi Mildai vāķēt Čaku, kad viņš mira. Nu, un viņa stāstīja, ka tas ir noticis tajā dzīvoklī, kur es tagad dzīvoju. Aleksandra Čaka muzejas apmeklētājiem atklāja daudz noslēpumainu stāstu. Pēdējais stends ir veltīts tādam darbam kā tētis karavīrs vēstules no Volhovas, ko uzrakstīja Aleksandrs Čaks, bet viņš tika publicēts ar Mildes Grīnfeldes vārdu. Un tas arī ir atsevišķs stāsts, protams, ārkārtīgi interesants, ilgi bijis noslēpumā tīts latviešu literatūras vēsturē. Vēlāk mīlestības stāsta izstādes stendi no Čaka memoriālā dzīvokļa ceļos uz citām Latvijas vietām. Aneta Lesīte, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.